Zemais starts un tiekamies priekšā. Kāpēc Cēsis ir Vendene? Vendi bija sākotnēji kurzemnieki. Pēc telpas uztvers un sākot mēs mācīt arhitektiem. Laukums priekš šīm ēkām ir varbūt pa caurvējai. Mazliet nedaudz pa lielu. Visa pamatā ir tas, ka paši dalībnieki veido šo saturu. Nav vajadzīgi eksperti, lai uzzinātu, kas mums ir jāzina. Mēs paši kopīgiem spēkiem saprotam to, kas ir tas, ko mēs vēlamies uzzināt, kādas prasmes mēs vēlamies apgūt. Mēs nākam katrs no ļoti atšķirīgiem backgroundiem, bet šeit tā kopējā filozofija ļoti ir spējusi ātri mūs vienot. Tāda ļoti ģimeniska sajūta, un es ceru, ka mēs to spēsim nodot arī tālāk cilvēkiem, kas šeit piedalīsies. Tiek domāts arī pie tā, lai mēs ne tikai kaut kā akadēmiski, inovatīvi darbotos, bet arī lai savstarpēji, lai vienmēr ir tas ģimeniskais efekts. Šis ir viss koprate, tas ir vērtību un atziņu mape. Katra gravitācijas centrs salikts. Idejas, domas un domāšanas veidi ir kā koku atvasas, kuras, ja iztur vēju un izaug lielos kokos, ir grūti aptvert, cik dziļi un tālu to saknes plešas. Visas nodarbības, kas ir bijušas, ir tādas, kas liek ļoti aizdomāties. Proti jautāt par to, vai tiešām mēs kaut ko izvēlamies. Atcerot, kurī no jums domā, ka jums piemīt Rīgā Krīga? Ļoti daudz jaunas informācijas, bet ne tāda tīra akadēmiska informācija, bet tāda reāla. Programma ir gan akadēmiski piesātināta, gan radoši piesātināta un arī tādām cilvēcīgas attiecības rosinoša. Es pilnīgi noteikti zinu, ka mainās cilvēku attieksme pret lietām, ko viņš ir uzvietējis. Piedzīvojums, kurā rodas iedvesma. Pieņemsim, tas pats es jūtu, cik ļoti uz sevi es gribu palasīt grāmatu, es gribu pabūt ar sevi, es gribētu varbūt parakstīt dzeju. Kaut kas tāds, kas liek iedarbināties smadzenēm no jauna un atkal darboties tālāk tajā savā ceļā. Cēsu pluriversitātes pamatā, lai kāda būtu cilvēka ceļi, pamatā ir mācīšanās balansēti, viens otram dot un tajā pašā laikā ņemt vienam no otra. Un es domāju, te diezgan nojauktas robežas par to, kas ir tas, kas mācās, kas pasniedz un kas ir daļa no šīs mācīšanās sistēmas, jo tās idejas, ko mēs gribētu likt priekšā, tiešām ir ļoti atvērtas ikvienam, un jebkurš, kurš jūt vēlmi kaut ko uzzināt vairāk, var iesaistīties šajā procesā, un tas nenozīmē, ka jākļūst par kaut kādu studentu. Tam ir daudz vairāk apakšā nekā viens skaitlis. Tas ir galvenais, par ko tagad globāli runā. Es varu vizualizāciju izmantot. Tas ir bazilika. Es nejūtu neko citu kā tīrību, kā svaigumu, un arī to Jānis vienu dienu pajautāja, jūs jūtat, cik šis viss ir tīri? Un tam viss notiek dabiski, kā tam ir jānotiek. Tie cilvēki, kas mēs šeit esam, tas kodols un tālāk, tas jau kā tas viļņu efekts, kad iemet akmentiņu ūdenī un tie vilnīši aiziet, man liekas ļoti līdzīgi. Tas arī notiek šeit. Cilvēks ar informāciju dalās, kopā satiekās un tad jau tālāk iesaista vairāk un vairāk cilvēkus. Šī procesa laikā es tiešām ne tikai dalos ar kaut kādiem savām pieredzēm vai zināšanām, bet patiesībā
Es domāju, tas ir tāds mums visiem kopīgs process, kā paplašināt savu redzesloku ar mērķi, lai tas kalpotu labākas sabiedrības veidošanai. Viena lieta, kas paveikt noteikti ir, ka nevis noteikti, bet cerams, man šķiet, tas varētu tā būt gadījies, ka klātesošiem iedod tādu darba rīki vai iespējas domāt, kāda viņiem pirms šīs vasaras skolas nebija. Vai ka ir mazliet iekustināta domāšana. Cilvēki ir mazliet mudināti domāt par lietām, par kurām viņi tik nedomāja vai pat nezināja, kad var domāt.